Ja mēs runājam tieši par uzņēmējdarbības attīstības vidi, arī es teiktu, progresīvie ir viena no retajām partijām, kam patiesībā ir savs skatījums uz to, kā mums to attīstīt. Mēs redzam, ka 90. Gados pieņemtie lēmumi par to, kas ir tās nozares, kuras tad atnesīs mums šo te labklājību vai bagātību, bija finanšu sektors un bija tranzīta nozare. Abas ļoti cieši saistītas ar Krieviju. Ļoti liels stratēģisks kļūdas. Šobrīd, es teiktu, tīpaši arī pēdējos 10 gados, manuprāt, un te ir tikai jāpiesauc tieši šis konteksts, kurā mēs cīnījāmies ar šīm finanšu krīzes sekām. Ļoti liela paļāvība, vai pareizāk sakot, es teiktu, ka politiski nebija pat mēģinājumi tā strateģiski domāt. Kas ir tie uzņēmējdarbības sektori, kas Latvijai būtu atbilstoši tādā izteiksmē, ka mums jau šeit ir prasmes, mums jau šeit ir nepieciešamā vēsture arī ar šādu, vai teiksim, tā, šie te, ir tādas iestrādnes attiecīgajos sektoros, un kas ir tie sektori, kas nākotnē būs ar ļoti lielāks pievienoto vērtību. Mēs redzam, ka Latvija ir mazā atvērta ekonomika, un mazā atvērtā ekonomikā ir nepieciešams specializēties, vai ir nepieciešams koncentrēt to mūsu cilvēku un zināšanu resursu. Un šī ir arī atbilde. Es domāju, ka mums ir jāspecializējās. Es pilnīgi piekrītu, ka eksports ir ļoti nozīmīga daļa no šī stāsta. Nu, bet ja mēs vēlamies jāspecializējās? Šobrīd, piemēram, ir farmācija, kur cilvēks saka, tas ir, bet ar mums vēsturiskas iestrādes, labi studenti un labi zinātni. Viena no skaidrajām, manuprāt, nozarēm, kur mums vajadzētu specializēties, un te man ir mazliet, es jūtos mazliet tā kā priekšvēlēšana gaisotnē, bet jebkurā gadījumā ir visas tehnoloģijas, kas saistītas ar atjaunīgo enerģiju. Tas ir skaidrs, tas ir nepārprotami. Mēs šobrīd kā valsts virzāmies uz priekšu, lai aizvien lielāku lomu mūsu ikdienā spēlētu atjaunīgās enerģijas sektors. Lai nebūtu situācija, kurā mēs tikai importējam nepieciešamos materiālus, tehniskos materiālus vai tehnoloģijas, lai šāda veida enerģija varētu nodrošināt un saražot šeit uz vietas, es neredzu iemeslu, kāpēc mēs nevarētu piedalīties šajās industriālās vērtību ķēdēs. Kas būtu jādara valdībai? Valdībai būtu aktīvi jāstrādā, lai meklētu šādu veidu strateģiskos partnerus, piemēram, gan Dānijā, gan Norvēģijā, gan Zviedrijā. Un ar šādu veidu strateģiskiem partneriem ir viņus jāpiesaista Latvijā un jāpārnestā viņu tehnoloģiju, viņu zināšanas, viņu tehnoloģiskās zināšanas uz Latviju. Mums taču ir Zviedru bankas tās pašas. Kāpēc mums šī sadarbība tad līdz šim nav notikusi tik veiksmīgi? Ir kaut kādas rūpnīcas, ko ir atvērušas Skandināvu šeit? Ir nepieciešams vienkārši to darīt daudz lielākā mērogā. Es teiktu, atkal viens no iemesliem, kāpēc tas nav noticis līdz šim, ir tāpēc, ka nekad politiski nav bijis ļoti skaidrs uzstādījums, ka mums ir nepieciešams prioritizēt, kur mēs veltām savu uzņēmējdarbības visu enerģiju. Ir cilvēki, kas saka, ka daudzi Latvijas jaunieši, kuru ģimenes ir izceļojuši, viņi nevar atgriezties šeit aizvien tāpēc, ka jaunieši nemāk vairs krievu valodu, un šobrīd Latvijas darba tirgū tā joprojām tiek prasīta tādā apmērā, ka viņi nespēj dabūt darbu. Un ģimenes ir ģimenes, kas aizbrauc atpakaļ. Tas nav pareizi. Kas būtu jālabo? Šeit ir vairākos līmeņos jāatbild. Pirmkārt, jautājums par izglītības sistēmu, kas ir latviešu valodā. Šis ir nepārprotami ilgtermiņa mērķis, bet mēs jau šobrīd ejam ļoti skaidri šajā virzienā. Šeit ir jautājums arī, protams, par to, cik lielā mērā valsts darba inspekcija arī spēja pilnvērtīgi pārliecināties, kad šāda veida situācijas nenotiek. Es uzskatu arī, protams, ka šīs ir tādas sekas ilgstošai 30 gadu nesekmīgai integrācijas politikai, kur notika, manuprāt, vienkārši sabiedrības rīdīšana viena pret otru. Tāpēc es esmu ļoti priecīgs, ka progresīvajiem ir kultūras ministrija, jo mēs redzam, ka tieši sabiedrības saliedētības kontekstā veidot situācijas vai veidot šo te pilsonisko sabiedrību, kas to savu identitāti rodas sadarbībā vienam ar otru, piedaloties šajās dažādās pilsoniska rakstura organizācijās, piedaloties satiekoties kopienās un apkaimēs. Es domāju, šī arī ir ļoti svarīga ilgtermiņa mērķi, kā novērst tieši šādas situācijas. Sabiedrības 30 gadus, jūsuprāt, ir rīdītas sabiedrības daļas viena pret otru? Jā, protams, ka ir rīdīta viena pret otru. Pirms tam padomju okupācijas laikā, kas notika šeit? Kādā ziņā? Nu, bija tāda tautu draudzība, un mēs dzīvojam laimīgi. Protams, ka nē. Protams, ka visa PSRS Latvijas okupācija bija briesmīgs periods mūsu tautas vēsturē. Mēs to neizdzēsīsim.
Mums ir šajā brīdī jāapzinās, kāds ir mūsu pienākums, lai mēs varētu dzīvot, lai mēs varētu veidot politiku, kas ir tomēr vērsta uz to, lai mūsu sabiedrība kļūtu par labklājīgu valsti. Bet šeit jau nav pretrunas starp to. Es neuzskatu joprojām, ka pēdējos 30 gados šī te integrācijas politika bija pareiza. Manuprāt, viņa nebija.